Dažādi mācību piedarumi arvien pamanāmāki veikalu plauktos un atgādina. Jaunais mācību gads strauji tuvojas, bet ne visi steidz laikus iepirkties un tēriņus labāk atstāja vēlākam brīdim. Mums vēl vasara, mēs vēl nepērkam. Mēs pagaidām vēl negatavojamies, atpūšamies, baudam. Principā gandrīz viss ir iegādāts, un tagad tā vēl apavs meklējām. Ko jau sagādājāt? Skolas somu, tērpu. Dažiem skolēniem iedots arī saraksts ar lietām, kas jāsagādā skolai tuvojoties. Un kā jums liekas, tas ir daudz, maz? Nu, nezinu, skatīsimies kaut ko. Nu, diezgan daudz. 9. klase diezgan daudz. Nu, droši vien kaut kādi apģērbi pa lielam vairāk un dažas skolas preces, bet tā nekas, daudz kas ir no pagājušā gada palicis, tā kā baigi neiespringstam. Mēs neesam no Latvijas, mēs dzīvojam Anglijā un mums ir drusciņi savādāk tie mācību gada sākums, kaut kur 4. un varbūt 6. septembrī. Bet jūs jau kaut ko gatavojaties, arī esat jau sapirkt? Mums nav nekas jāpērk, mums visu dot skola, visu dot valsts. Kāds visu nepieciešamo iepērk uzreiz vienā veikalā, citi apstaigā vairākus, meklējot akcijas un izpārdošanas. Nu, cenas diezgan, lai palaistu skolā, maciņš jāatver plaši. Visgrūtāk skolai sagatavot pirmklasniekus, jo jāiegādājas pilnīgi visas nepieciešamās skolas lietas. Artūrs Olševskis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.